Par laiku sākumiem šorīt. Šis rīts ir saulains. Vietām Kurzemes vidienē rīta agrumā gaisa temperatūra pazeminājusies bija līdz plus 4, plus 5 grādiem. Līdzīgi tā saglabājas arī šobrīd Kurzemes piekrastē pat labam plus 6, plus 7 grādi. Valsts centrālajā daļā plus 8, plus 12. Valsts austrumos, Vidzemē un Latgalē šobrīd gaisa temperatūras vārstās no plus 5 līdz plus 10 grādiem. Valdošais lēns mainīga virziena vējš. Dienā vējš iegriezīsies no ziemeļa puses, līdz ar to nedaudz vēsāka diena ir gaidāma Baltijas jūras Rīgas līcī, tāpat arī Kurzemes piekrastē, kur gaisa temperatūra būs robežās līdz plus 17, plus 20 grādiem. Bet valsts dienvidos gan spoži spīdot saulē, gaisa temperatūra paaugstināsies un sasniegs plus 20, plus 25 grādus. Un šādā saulainā laikā jāatceras, ka dienas vidū ilgstoši nevajadzētu uzturēties tiešos saules staros, jo būs arī augsts ultravioletais starojums.